Liepājas pašvaldības sadarbībā ar nozares profesionāļiem regulāri organizē veselības veicināšanas un slimības profilakses pasākumus. To skaitā ir gan izglītojošas lekcijas, semināru un nodarbības, gan arī dažādu intensitāšu aktīva vingrošana treneru uzraudzībā. Lai gan pandēmijas laikā bija virkni ierobežojumi par pulcēšanās vietām un cilvēku skaitu nodarbībā, pašvaldības stāsta, ka liepājnieki turpināja aktivitātes laukā visas ziemas garumā. Tomēr šobrīd visi ierobežojumi ir atcelti. Kopumā man liekas, ka liepājniekiem interesē šī veselības veicināšana un tāds ieguldījums savā veselībā, tāpēc, ka pirmām kārtām mums jau mūsu vide un infrastruktūra ļauj to ikdienā piekopt. Un plus arī šis te projekts, lielais Eiropas sociālā fonda projekts Liepāja vesels aktīvs laimīgs, mūsu iedzīvotājiem arī sniedz plašas iespējas, kā šo veselību veicināt. Nu, veselības veicināšana, protams, lielā mērā tā ir atbildība par savu veselību, ja? Jo tas ir tas, ko mēs darām, pirms mēs nonākam līdz ārstam, līdz ārsta kabinetam. Ja? Tātad visas tās aktivitātes, visas tādas mūsu ikdienas paradumi, ko mēs veicam savas labā, lai mēs līdz ārsta kabinetam nenonāktu. Attiecībā uz projektu, tur, kur ir pieejamas bezmaksas nodarbības iedzīvotājiem, šobrīd tas lielākais bloks ar aktivitātēm ir tieši fizisko aktivitāšu nodarbības, ja, ko pašvaldība piedāvā, tās nodarbības visas iedzīvotājiem ir bezmaksas. Un tas populārākais, kas tradicionāli jau ir gadu no gada, ir šīs fizisko aktivitāšu nodarbības mikrorajonos. Tie ir 5 Liepājas mikrorajoni, Dienvidrietumi, Jaunliepājas mikrorajons, Karosta, Ziemeļu priekšpilsētas mikrorajons un arī jaunums otro vasaru, otro gadu mums ir nodarbība Zaļās biras mikrorajonā. Zemāks intensitātes vingrošanas nodarbības pieejams Ezerkrasta mikrorajonā, iedzīvotājiem no 54 un 64 gadu vecuma, bet Liepājas neredzīgo piedrībā aktivitātēs var piedalīties liepājnieki ar īpašām vajadzībām. Arī šogad visu vasaru notiks vingrošana Pludmalē, bet šosezon Liedegīles daļā. Arī tie iedzīvotāji, kur vēlas apgūt nūjošanu, var pieteikties 3 nodarbību ciklam. Esam mēģinājuši un strādājuši pie tā, lai arī nodrošināt nodarbības bērniem. Šobrīd notiek iekštelpās vispār attīstošos vingrošanas bērniem no 7 līdz 12 gadiem. Un vasaras mēnešos jūnijā, jūlijā, augustā būs arī nodarbības bērniem brīvā dabā no 8 līdz 12 gadiņiem arī, bet šobrīd tā aktuālā informācija ir tāda, ka tās grupiņas bērniem ir pilnas. Bet es ieteiktu vecākiem paskatīties informāciju, treneru kontaktu informāciju un pieteikties gaidīšanas rindā, jo tā dzīve rāda to, ka tomēr nu, tā rindiņa atbrīvojās, kaut kādi apstākļi pamainās. Pavisam jaunums šogad būs orientēšanās nodarbības. Tie, kas gribēs ieskatu gūt orientēšanās sportā, arī varēs tātad šīs te nodarbības apmeklēt, bet informācija par to vēl sekos. Un vēl viens tāds veselības veicināšanas un izglītojošs bloks ir šobrīd pieejams mātes un bērnu un vispār ģimenes veselības kopumā veicināšanai, kur mēs arī piedāvājam 3 dažādu veidu aktivitātes jaunajiem vecākiem un arī ģimenēm ar bērniem. Viena no aktivitātēm ir tātad grūtnieču nodarbības, jeb topošo vecāku nodarbības, kur 6 nodarbību ciklā kopā ar kvalificētiem speciālistiem var uzzināt par to, kā sagatavoties dzemdībām, kā sagaidīt bērniņu ģimenē, kā dzīve mainās, kad bērniņš ienāk ģimenē. Otra aktivitāte ir atbalsta grupu nodarbības vecākiem ar bērniem. Un trešā sadaļa ir informatīvās nodarbības, kur 4 nodarbību ciklā tiek apskatīti tādi jautājumi par bērnu miegu, par bērnu uzturu, arī fizioterapeita meistarklasi. Informāciju par pieteikšanos nodarbībām iespējams iegūt pašvaldības mājaslapā liepāja.lv/veselība, kā arī izdevumā katram liepājniekam.